Lai Liepājas pludmalēs varētu droši peldēties, tiek gaidīti veselības inspekcijas veiktie ūdens analīžu rezultāti. Tad arī būs skaidrs, kādas sekas atstājusi svētdien notikusī avārija, kad sabruka attīrīšanas iekārtu rezervuāra siena un jūrā ietecēja neattīrīti notekūdeņi. Liepāja ir arī populārs turisma galamērķis, un avārijas dēļ tikai daži viesi izvēlējušies atcelt brīvdienas. Tas, ko mēs Liepājā gaidam, ir veselības inspekcijas veiktās analīzes rezultātus soli šodien pēc 6:00 vakarā. Tas, ko mēs līdz šim esam saņēmuši, ir Liepājas ūdens pats veiktas analīzes gan pirmdienas un otrdienas, un abu analīžu rezultāti liecina, ka ūdens kvalitāte atbilst peldvietu noteikumiem. Analīzes, ko mēs gaidam no veselības inspekcijas, mums ir ļoti būtiskas, jo tas apliecinās to, ka oficiāli ir atļauts vai turpinās aizliegumus peldēt atsevišķās Liepājas pludmalēs, jo veselības inspekcija 24. jūlijā noteica šos peldēšanas aizliegumus atsevišķās Liepājas pludmalēs. Tādēļ šie rezultāti, ko mēs gaidām, ir ļoti būtiski, lai veselības inspekcija varētu pārskatīt šo savu lēmumu un aizliegumu. Mēs arī uzturam kontaktus gan ar lielākajām viesnīcām, gan apartamentu īpašniekiem. Tā tendence ir tāda, ka ir atstātas tikai dažas rezervācijas, ažiotāžas atstātas mazliet lielāka nekā ir tā realitāte. Lielākajās viesnīcās ir ļoti maz šo rezervāciju atcelšanu, lielākoties tas ir saistīts ar laikapstākļiem. Dažos privātajos apartamentos atstātas rezervācijas ir turisti, protams, ir piesardzīgi, īpaši no Lietuvas puses, bet tāpēc mēs visi ļoti gaidām šos veselības inspekcijas analīžu rezultātus, lai mēs varētu arī ļoti skaidri komunicēt, ka pludmales ir atvērtas atkal. Mēs šobrīd neesam apsprieduši šādu variantu par kompensāciju izmaksu, bet noteikti katru gadījumu skatīsies atsevišķi un vērtēs.